Labāka labāka latvieši! Mums tiešām liels prieks ir atbraukt pie jums un priecēt jūs ar mūsu izvēlēto mūziku, kur nāk no Liepājas un kur nāk no sirds. Es jau pats kā dīdžejs spēlēju te no 2005. Gada. Un sākās ar to, kad sāka braukt grupas. Bija arī bārs, kas aicināja Dzels Vilkus un ir bijis grodums te. Un labvēlīgais tips, un tad vienā dienā man ienāca ideja, o, vajadzētu uzaicināt Ivo Fomeni. Es vienkārši draugiem LV uzrakstīju viņam vēstuli, čau Ivo, vai tu vēlies atbraukt pie mums uz Angliju uzspēlēt? Viņš pat rakstīja, jā, vecīt, nav problēmas, davai, kur, ko, kad. Nu labi, ja reiz mēs nākam no Liepājas, tad arī attiecīgi dziesam par Liepānieku, kurš kļuva viens kārtīgs muzikāls. Kas ir tas dzinulis, lai to visu taisītu un man darītu? Nav viegli pierunāt mūzikas dziedātājus atbraukt šeieni, jo šī nav peļņa viņiem. Šis gadījums ir, kad viņi brauc ciemos pie mums, kas mēs esam šeit, lai vairāk un mazāk dotu iespējas neaizmirst mums mājas. Tomēr mēģināt dabūt, lai tā tauti kopīgi, lai viņi tā kā pastāv, jo šeit ir ļoti smūks klubs, kas ir, teiksim, ļoti labs centrs, kur tauti varētu sapulcēties un izlietot vai izmantot, kas šeit ir tieši Bradfordā. Un arī es domāju, tu zini, kas notiekas, ka diasporā kaut kā tā kultūras dzīve var pazūt, es domāju. Smirkušis ir interesants, tā es kļuvu muzikāls, vai ne? Nezinu, Anglijā, man liekas, publika prasā vecākas dziesmas, ja tā var teikt. Viņiem tā dziesma izvēle ir citādāk, ja Latvijā prasa kaut kādas, nu, tos pēdējos, kas ir iznākuši. Tad šeit publika prasa tādas senākas dziesmas, kas ir radušās droši vien tajā laikā, kas bija aktuālākas, kad viņi bija vēl Latvijā, man liekas, tāda ir tā lielākā šī. Dziesma, kur es pats esmu uzrakstījis, entos gadus atpakaļ, vai ne, Robert? Tā sanāca, viņa rauda. Mēs mēģināsim visu kopā paraudāt, bet mēs raudāsim iekšēji ar prieku. Tās mums prieka asars, ok? Ej! Tas ir tāda mazliet atsaucīgāk un vairāk iedigusies par to, ka oh, koncerts forši jau Latvijā jau un kā. Nu, tu katru dienu ir aiziet uz 10 dažādām vietām, tas izlutina un iespējams. Tad ir tā, ka, nu, atnāk, nu, jā, parši nāk, pējiem tālāk, nākamo kādu koncertu. Viņa raud un raud, viņa meklē, viņa meklē tavu pēdējo pītu. Labāk vēl un kā nekā, viņa teica jaunotā, arī tev. Pasāku, ir labs, neesam bīsta, nekā, man patīk, ļoti patīk. Cik bieži apmeklēt? Īstībā diezgan bieži, ka kaut kas notiek, tas atnāk. Un viņai līdz ir apmakoņi. Tā jau kuriozi izvār ir bijuši, tāds viens tāds varbūt tāds smieklīgākais ir bijis tāds, kad skatu diezgan augsta, ja? Un gaismas, un tajā brīdī gaismas ir tikai mazāk, nu tāds tikai vērst uz mani, kur es dziedu tādu lēnu dziesmu, un es atceros, kad es gāju, un es neredzēju, kad skatuves mali jau bija, un es nokrītu. Es nokrītu publikā iekšā. Un galvenais tas pats labākais, ka tā publika tur viss priekšā stāv, un tad, kad es gāju šitā te un krītu, tad viņi viss šitā pagāja nost apmērā. Un es nokrītu, es atceros, es nokrītu un tiešām sāpē, bet es līdu apakaļ un dziedā. Un tagad jūs varēsiet parādīt savus balus. Jūs esat gatavi atkal paciedāt kopā ar mani, jā? Bet arī tur tā, visi dziedam, okei?
vārds pavisam vienkārši. Viņa rau, un viņai līdzi rau. Tieši tā. Mums ir daudzām dziesmām, tā varētu teikt, vairāk variantu, kā viņas spēlēt, un vairāk variantu, kā viņas izspēlēt. Un tad gadās tā, ka nu, pēc sajūtām. Tad nu, visiem jānotiek tas viens vilnis, jo to nekad tā īpaši pirms tam nesirunā. Nu, šodien spēlēsim tur 4, nevis 2, 5 dājums. Nu, nē, nu, ja mēs jūtam, ka nu, aiziet, tad vajadzētu vēl un vajadzētu vēl, mēs pie tās situācijas esam tā pieraduši, ka nu, jānotiek tā kopīgā sajūta un nu, visiem tomēr jāmauc tālāk. Un tad jūs? Vilcieni projām pa metāla sliedēm uz stālājām pieturām ziemei polā, kur dīvībā dzīvo, bet vairāk nekā. Ik reizi, kad tālumā brīnumu jūt, es vēlos vēl tuvāk te būt. Ej! Nekā, kad nav vairs nekā, es vēlos tev nodziedāt. Dziesmu par laimi, kas nāk, kas negaidot nāk, un paņem aiz rokas mūs. Dziesma par laimi, kas būs. Citu tuļi uz galdā, ej! Citu tuļi pie trūpī. Ai bailes, bailes, ai nāves bailes, spocīgi un cīmu. Lai viss ir izdodas! Ei! Pēdējos vārds jau savies. Vislabākais vakars, ko es esmu satikusi. Oh, yeah! Tiešām!